kā lielākā daļa Latgales mazpilsētu, arī Balvi nevar lepoties nedz ar Eifeļa torni, nedz piramīdām, taču arī šeit turistiem nemirkli nepaliek garlaicīgi. Lai apkopotu šovasar padarīto un izrunātu nākamvasar gaidāmo, vēla rudens pievakarē, kad aktīvā turisma sezona jau noslēgusies, Balvu novada muzejā tikās novada turisma pakalpojumu sniedzēji. Turismā ir tā, kad ir jāsadarbojas tomēr vietējiem savā starpā, pirmkārt, jo mēs nevaram būt viens otram konkurenci, jo mēs esam pārāk mazi. Un tad, kad mēs zinām, kas mēs esam, tad mēs noteikti sadarbojamies un aicinām uz sadarbību kaimiņu novadus un blakus objektus un apskates vietas, jo vieni paši novads ir pa mazu, lai piesaistītu lielākus apjomus turistu. Un līdz ar to, kā galamēķis, mēs varam veidoties tikai plašākā Ziemeļlatgales teritorijā. Ielikt krāsnī paša mīcītu maizi, doties izjādē ar zirgu un noķert lielo lomu. To visu var izmēģināt Balvu novada viesi. Mums šī teritorija turismā jomā ir tā sadalīsies, kad koncentrējās šie objekti tādās pagastu centrumos vairāk. Viens aizbrotot uz Briežiciem pagastu, tur jau uzreiz sanāk pavadīt visu dienu, jo maizes cepšana, aušanas darbi, tas ir tad laikietilpīgi pasākumi. Turistus piesaista arī laba infrastruktūra, piemēram, gludi ceļi un saprotamas norādes, kā arī informācijas aprite, ko nodrošinās sola Balvu pašvaldība. Kopīgi veidoti bukleti, turisma ceļrāži, kā mēs sakam, jeb kartes un neapšaubāmi interneta pieeja. Tātad nospiežot Rīgā podziņu savā ofisā, es vēlos braukt piemēram uz Briežciemu šonadēļ, cept maizīt, iemācīties, paskatīties, aiziet uz lauku pirtiņu, varbūt baudīt kādu folkloras kopas koncertu nedēļas nogalē. Un es zinu, kur to var atrast. Tātad, neizbraucot no Rīgas, mobilizējot savus spēkus, teiksim, internetā arī pašvaldība, var ļoti daudz šeit palīdzēt. Arī Balvu apkārtnes turisma pakalpojumu sniedzēji gatavi pilnveidoties, lai turisti pie viņiem brauktu biežāk un paliktu ilgāk. Tagad jau ir vairāk padomāts, teiksim, tas pats vai ugunskura vieta, kur varētu viņi paši pacept maizītes vai atpūsties lapenītē, ir telšu vietas, nu, un gribētos turpmāk arī ierīkot istabiņu, kur varētu par nakti pārnakšķot. Tieši varbūt arī ģimenes. Šogad turistu skaits Latgalē palielinājies par 10%. Paredzams, ka arī turpmākos gadus atpūtniekus aizvien vairāk piesaistīs daba un iespēja pašiem darboties. Tāpēc turistus gan lielos autobusos, gan ģimenes lokā un draugu pulciņos laipni uzņems un paslēpties no ikdienas steigas aicinās arī Balvu novadā.